Mēs tīģerīši skrien ar lecaļu. Lielākā tīģerīša akcija ir klāt. Tu vari iegūt oriģinālu tīģerīšu tēkraku, laimēt atpūtu līvu akvaparkā četrām personām vai tik pie celulotā planšetdatora. Tev tikai jāsliek savs vārds no burtiem, kas paslēpti cīsiņu tīģerīši skolā iepakojumos, iesūti to draugos un tiec pie vērtīgām balvām katru nedēļu. Akcijas noteikumi mājaslapā tīģerīši LV.